Re, viss ēters ir te! 2021. gadā Valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvalde pārtvēra vairāk nekā 178 tūkstošus viltotu preču vienību. Un lielākoties tie ir viltoti medikamenti. Šogad vairāk pārtver viltotas rotaļlietas. Par to šodien informēja Valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvalde kopā ar patentu valdi kampaņas viltotā realitāte atklāšanas pasākumā. Plašāk Iļa Koziņš. Katru reizi, kad kādā veikalā redzat Adidas apavu vietā Abibas, jūs esat liecinieks intelektuālā īpašuma pārkāpumam jeb viltojumam. Lai mazinātu negatīvo ietekmi no šādiem intelektuālā īpašuma tiesību pārkāpumiem, šodien patentu valde kopā ar Valsts ieņēmumu dienestu un tirdzniecības centru Spice atklāja kampaņu Viltotā realitāte. Oriģināli preces no viltotām atšķiras vairākos aspektos, taču galvenā atšķirība ir oriģināli preces ražotāja atbildība. Vai jebkurš ražotājs, kurš ir ieguldījies pilnā procesā un attiecīgi gan ievērojis visus standartus, atbilstoši ir testējis, viņš nodrošinājis ir labu darbu vidi darbiniekiem, rūpējies par, lai nodokļi būtu nomaksāti un tā tālāk. Viņš tomēr arī atbild par to preci, atbild tieši jūs kā patērētāja priekšā. Tikmēr Valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldē viltotu preču pārtvēršana ir ikdiena. Pagājušo gadu vien muitnieki pārtvēra vairāk nekā 178 tūkstošus šādu preču vienību. Bet pēdējos 5 gados šo preču vienību skaits tuvojas 500 000. Pagājušo gadu daudz viltoja medikamentus, sporta preces un rotaļlietas. Šogad vairāk vilto tieši rotaļlietas. Vilto arī parfimērijas preces, apģērbu, autorezerves daļas un daudz ko citu. Un šie viltojumi reizēm pat ir bīstami veselībai. Mēs aizsargājam nevis tikai budžetu, bet mēs aizsargājam patērētojus no nedrošām precēm, no viltotām precēm, kur viņi var radīt sev kaitējumu veselībai, kas ir vislielākais kaitējums. Protams, arī caur šo aizturējumu mēs novēršam šo negodprātīgo konkurenci. Kampaņas ietvaros tika atklāta mājaslapa viltotārealitāte.lv, kur ir pieejams izglītojošs materiāls par to, kā šādus viltojumus atpazīt. Ir 7 kritēriji – preces cena, preces avota ticamība, preces kvalitāte, preces vai zīmola nosaukums un citi. Īpaši vērīgi jāskatās, vai zīmola nosaukumā nav kļūdu. Apbruņojoties ar šīm zināšanām, viltojums varēs atpazīt ik viens. Ilja Koziņš, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.